18. septembra ultimāts valsts prezidentam Egilam Levitam. Mēs ierosināsim valsts prezidentu Egilu Levitu pirms ar viņu atbrīvošanu no amata. Ja mums prasības nekas izpildīs divu nedēļu laikā. Kārļa streiku, publisku, krustālu sišanu. Ir jāpieņem likums. Džemperiem 30% atlaida vienmēr. Skaistumā ir jānāk no iekšā. Mūsu prasības. Mūsu prasības. Mūsu prasības. Memory Walker ir jāiekšā valsts kompensējamo medikālu sarakstā. Paskaidrojam Levitam. Ūdenim ir atmiņa. Jānis Ļaviņš nav šarlatāns. Tūlīt, ak, aizliet caurvēju! Sarītami aizliet caurvēju! Ir jāaizliet caurvēju un jāatrod finansējums rīksnieku biedrībai, lai apkarota ādera izplatīja. Āderis ir slikta! Āderis! Āderis ir slikta! Ir jāpieņem likums, ka es aizliedzu ārstiem vilkt maskas. Es gribu normāli studēt un kļūt par ārsti. Ai, jūs man filmējat? Es varu runāt? Ripas un rotonus! Ripas un rotonus! Mūsu prasības ir nekavējoties pārtraukt genocīdu. Bet latviešu raudu. Katrā maisaimniecībā vajag šņābi pudelai un kotlešu ļodai. Kādēļ šlesers nav šajā video? Paskaidrojam Levitam. Šlesers šajā video nepiedalās, jo viņam ir kauns par mums. Un ja šīs prasības netiks izpildītas divu nedēļu laikā, tad būs pagājušas 14 dienas, kur laikā šīm prasībām bija jābūt izpildītām. 18. septembra ultimāts.